The Gopnik is back. Karoče, lieta tāda. Atradām atkal stūri apakaļ. Atrada to stūri. Un tagad mēs liksim klāt, bet lai ir pielikt pilno stūri, ir jāņem, protams, nost vecā. What's poppin', low gang? Es noņēmu stūri. Un, jā, tagad vēl šodien aizbraukšu mājās. Kaut kur, nezinu, 10:00. Varbūt arī 10:30. Paņemšu to brūno stūri, kuri Kristians profesionālais metinātājs atrada. Paņemšu, nezinu, kaut kā rokā un riteni pisīšu 3 km. Nu, ir 8 no rīta. Vakardien 10:30 ar riteni mauc 3 km no mājām. Šitai stūrai pakaļ. Bet zini, dabūju, vakar es jau noņēmu šito stūri. Es īsti nezinu, kā es šitā jauno pielikšu, jo rāms ir no alumīnija. Un tam metinātājiem nav. Baigi labi metināt alumīniju. Labi. Esmu izdomājis šādu sistēmu. Karoče, šitais ir no vecās. Piepaksēju apaļu un tagad šī ļoti labi ieiet šitie trubās. Šitā truba tikai vēl īsāk jaustais. Nu tā. Jaunie cilvēki. Ar kādus uzmetināju. Bļe, ūdens omakārā. Simt dzesēju peļķē. Reku, stūri būs tomēr tā pati. Reku, priekšējām bremzēm. Šitie sūdi, šitie jauni, šitais jauni. Jū, what's up, motherfuckers? Tā, labi. I am back. Tagad viss vērķis ir pacelts. Ļoti laba stūra. Bet nu, tu dakša nedaudz kustās. Rems arī strādā ļoti labi. Tā, un tagad es kājiņu metināšu, ja viņa ir pa īsu. Jā, būs jāpieslīpē. Tā. Labas dienas, jaunie cilvēki. Tā. Jā, šitie ir ročka strādā. Ļoti labi. Bremzes strādā. Viss kārtība. Uztaisīju kaiņu garāku. O kādu šitādu sistēmu. Kaiņu ļoti labi strādā. Jā, tagad mēģinu aizmu grējās bremzes taisīt. Dabūju kaut kādu trosīti. Šitie tie kluči. Daudz ir, nezinu, pa maziem vai kaut kas tāds, es īsti nezinu. Bet nu, tagad man pašam jāuzmetina pedālis. Bremžu pedālis. Nu, viņš vēl nav pabeigts, bet nu, ideja ir redzama, koncepts ir šeit. Būs vienkārši kaut kā šitā. Nu, ko jaunie tīši? Tā kāds man ir bremžu pedālis. Es atspērīt kā nelika, bet man liekas nevajag. Jā, te vienkārši tā tāpiņa no skrūves un no skriežņus taisīju bloķi. Es domāju, tagad varbūt iziešu ārā un parādu, nezinu, pabraukt. Nezinu. Ir diezgan gaišs, varētu beidzot jums parādīt, cik viņš īstenībā ātri iet, ka ir tāds labs laiks ārā. To labi varētu pacēt. Turu-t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 uru
Vai jā, kas te te mums notic strīti? What the fuck? LOL. Amīši, es nezinu, grūti pateikt, vai viņi strādā, bet, nu, vai viņi tā kā palīdz. Bet tur bija bedres, un es viņas, bļēd, diezgan maz jūtu īstenībā. Kā mēs redzam, priekšā nav, bļēd, dubļnieka. Un aizmigrē ir. Man tā bija viss lidoja sejā. Un ko es vēl plānoju, tā kā būs ziema. Šitām kaut ko uztaisītā, lai viņš labi driftojams. Iespējams, kaut kādas stabilizātoru ratiņas sānos vai te slēpes pielikt. Tā lai tā kārtīgi var malt. Jā, šeit jau driftošanai pa dīķi, pa ledu būtu diezgan kruti. Tā, jā, bet nu, viņš iet ātrāk nekā šodien. Beigās bedres ir, tas beigas pīs ātrumu kopā maksimālo. Nu tā vispārējais iet. Īsti nav, ka pabraukāties, jo, nu bļē, nu pizdēt, pa ceļu nevar pabraukāties. Es domāju, šo vispār uztaisīt vairāk kā, nezinu, kaut vai pat trīs riteni. Un tā būtu vispār tāds drifters. Bet nu tas jau arī gan jau būtu tikai ziemā pa ledu. Pilnas acis, pilnas visu ar zemi man ir tagad sejā. Tas blēvens, nu labi, ar kvadrīti trakāk braukt. Ar kvadrīti vispār, es pa turiem braucu blēt. Viņam dubļnieks labi, abi priekšējais, ka nezinu, viens dubļnieks ir salūzis.